Labrīt. Nu, man liekas, ka arī mežā šobrīd ir kārtīga kafejnīca. Lūk, kadri no Jēkabpils novada, kur kādai dāmai salgriežos izdevies salasīt 9 litrus ar meža zemenēm. Protams, tas ir bijis 5 stundu darbs. Tātad gana ilgs, bet mežā ir gana daudz sēņu, arī mellenes parādās. Un kādam izdevies pat atrast kādu vietiņu, kur ir lācenes, kas nav pārāk tātad izteikti, ka varētu būt daudz lāceņu vēl. Bet, nu jā, tātad meža veltis Latvijā ir gana daudz, un tā kā šī nedēļa būs sausa, arī karsta, tad dodoties mežā noteikti ir jābūt ļoti atbildīgiem. Noteikti dodamies uz mežu bez cigaretēm, bez izsmēķiem, arī esam atbildīgi, ja plānojam iekurt kādu ugunskuru. Šis ir Talsu novadā, bet, protams, tās pašas precīzākās lokācijas sēņotāji jau neatklās. Un tā tur noteikti vairs neizskatās. Tā noteikti tur vairs neizskatās, bet, ja ir kāda brīva diena, tad noteikti var doties uz mežu. Ticu, ka kaut ko noteikti varēs atrast, ja ne sēnes, tad ogas vismaz. Bet darāt līdz paņemt arī kādu ūdens pudeli, jo būs tveicīgs, un ūdens šajās turpmākajās dienās Latvijā būs jādzera gana daudz. Šajā rītā gaisa temperatūra Latvijā plus 12, plus 16 grādi, pūš lēns vējš un spoža spīd saula. Arī dienā aizritēs bez lietus, tā būs saulaina, un gaisa temperatūra daudz vietas sasniegs plus 22, plus 26 grādus, vienīgi vietām piekrastē. Gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 20 grādiem. Arī Rīgā šī diena saulaina un sausa bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra būs ap plus 22-24 grādiem. Un arī vakar pusē nebūs pārāk vēsi, jo gaisa temperatūra būs ap plus 20 grādiem. Un vēl īs arī par turpmākajām dienām. Tā kā Latvijā laikapstākļus noteiks anticiklons, tad laiks būs saus un mākoņu debesīs būs maz. Bet gaisa temperatūra ar katru dienu arvien paaugstināsies. Gaisa temperatūra trešdienas naktī plus 10, plus 16 grādi, dienā jau daudz vietu plus 24, plus 29 grādi, ceturtdienas naktī plus 12, plus 17 grādi, bet dienā nu jau gaisa vietām sakarsīs līdz plus 30, 31 grādam. Noteikti jāņem vērā, ka arī ultravioletā starojuma intensitāte dienas vidū ir vidēji augsta līdz augsta, tādēļ ilgstoši tiešo saules staros nevajadzētu uzturēties. Bet mazinot karstumu, var doties kādā peltē un gaisa un ūdens temperatūra Baltijas jūrā un Rīgas līča piekrastē ir plus 16, plus 19 grādi, bet upēs un ezeros plus 17, plus 21 grādus. Protams, ka vēsāks būs kādā vietā, kur ieplūst kādi avotiņi, vai arī kādā vietā, kur ēnaināks un, jā, tumšāks.